Ja tu kaut cik sako līdzi jaunajām tehnoloģijām, tad tu noteikti zini, kas ir Mehatrons. Bet, ja tu šo vārdu dzirdi pirmo reizi, tad es jums pastāstīšu, ka tas ir inovāciju un tehnoloģiju festivāls, kurš notiek Jelgavā katru gadu. Un kā mēs visi zinām, mūsu paudze ir apsēsta ar tehnoloģijām. Tāpēc šodien mans pienākums ir būt šeit un jums to parādīt. Jums šeit izskatās ļoti interesants stends. Kas šeit notiek? Šeit ir Jelgavas tehnoloģija vidusskolas tehniskās jaunradas programmas stends. Un mēs nodarbojamies ļoti interesantām lietām. Tehnoloģijas un tehnoloģijas. Iepazīstinām bērnus, strādājam kopā ar viņiem, liekam viņiem strādāt, lai ir interesanti, lai mums, lai viņiem, un lai viņiem rodās interese tālāk savu šo tehnoloģiju, kas mums ļoti dažādas tehnoloģijas. Tā tehnoloģija, kas viņiem vairāk interesē, viņi to tālāk jau studē padziļināti, jau kursos, kuros ir, teiksim, visu gadu viena tā pati tehnoloģija. Bet mūsu filozofija ir iziet cauri daudzām tehnoloģijām, piedāvāt, lai bērni izvēlās viņiem patīkamāko. Kas ir šī pa mašīnu? Šīs ir skolēnu konstruētas elektromašīnas garāžā no tā, ko var atrast garāžā. Ja? Tātad šī ir ļoti interesants modelis. Tātad šī ir mašīna programmēta, kurai nav mehānisks stūris, bet stūri darbojās uz programmas palīdzību. Kā mēs pagriežam stūri, programma piebremzē vienu riteni, un tādā veidā mašīna tiek vadīta. Jūs esat Jelgavas tehnoloģija vidusskola, un es pieļauju, ka jūs esat arī saskārušies ar STEM. Mēs esam paviesojušies Igaunijā, un tur jau STEMs ir attīstījies jau vairākus gadus. Kāds ir jūsu domas par to? Mēs arī esam STEMs, protams. Šeit viss ir STEM. Tehnoloģijas, ko mēs piedāvājam bērniem, tā mūsu filozofija ir radīt viņos interesi. Jo šodien mēs visi zinām, ka bērniem bieži vien trūkst pacietības un ir tik daudz informācijas, tik daudz lietu apkārt, ka viņiem ir grūti izvēlēties. Un mēs gribam tos bērnus vest cauri, sākot no vienkāršākām lietām līdz sarežģītākām, kas ir grūtākas, un noturēt viņu uzmanību tieši tajās grūtākajās lietās, jo tieši tur veidojās attīstība. Es staigājos pa izstādi un redzu, ko es satieku. Sveiks, Jāni! Čau, Emīl! Kas šeit jauns vispār ir? Tā, mēs šodien esam atveduši jauno ilumetriju monitoru, kuram ir speciālas 3D brilles ar kustību sensoru, kurš seko līdzi. Šajā gadījumā mums saulīte spīd pretī, viņš ir domāts iekštelpām, bet seko līdzi to, ko tu redzi monitorā. Un tam papildus vēl nāk šāds te lūk, tā kā pele, ar kuru tu, teiksim, pārvietot detaļas tā kā uz 3D, tu viņas izvelc ārā, un tad tu viņas apskaties no visām pusēm. Un šis ir ļoti labs līdzeklis, lai mācītos līdzīgi kā Class VR-am, lai mācītos tā kā redzēt un saprast, kā ir uzbūvētas attiecīgās lietas. Un šis monitors, tāpat kā Class VR, nodrošina ļoti daudz dažādu materiālu, tehnoloģijas, zinātnē, bioloģija, anatomija, jebkas, ko var iedomāties skolu mācību programmās. Mēs varam izjaukt motociklu pilnīgi pa detaļām, apskatīties viņu, kā viņš brilles seko līdzi mums. Un mēs, teiksim, paņemam detaļu un pagrozam viņu, pievelkam klāt un apskatāmies no visām pusēm un tā. Bet šis nav vienīgais. Šis ir viens no tikai, ko mēs demonstrējam, bet tu var izmantot jebko. Vai var pamēģināt? Jā, noteikti var pamēģināt. Un skaties, tev detaļas iemirgosies, tad tu viņas vari pārvietot. Redzi? Ievai noteikti patiktu viņam pa močiem šobrīd, arī es saprotu, ļoti interesē. Jā, Ievai ļoti interesē moči. Man arī, protams, interesē moči. Bet Ieva, man liekas, šeit būtu tādā sajūsmā. Jā. Viņa noteikti varētu izpētīt visas sīkākās detaļas. Jā. Nospied podziņu un nones un sadala. Wow. Paskatīties. Jā. Viņš tev noteikti, tu šobrīd redzi ar 3D brillēm, viss tā kā, tāds ļoti realistisks šobrīd izskatās. Mēs tikko paviesojāmies pie Jelgavas tehnoloģijas vidusskolas stenda.
un uzzinājām, ka viņi arī izmanto STEM izglītību. Jāni, pasaki, vai ļoti daudz skolotāju piesakas uz STEMu? Jā, skolotājiem ir ļoti liela interese tieši interesēt par produktiem, par apmācības materiāliem, par jebkas, kas saistīts ar tehnoloģijām un STEM. Mums šobrīd ir pieteikumi, manuprāt, mums līdz novembrim viss ir aizpildīts skolotāju apmācībās. Un piesakās vēl, un mums piesakās RTU, piesakās izglītības zinātnes centri, kam visiem interesē šī lieta, jo visi saprot, ka tā ir nākotnes izglītība. Kā pagatavot tornado burkā? Kā tas strādā? Gribat redzēt? Protams. Jā, skatāties. Oho! Bet forši. Noķērāt burkā tornado, ja? Jā, vasarā. Nē, tas ir jo, kāpēc nenoķer, bet tas ir ārkārtīgi vienkāršs eksperiments, un man ir visi ļoti vienkārši eksperimenti, lai skolotājiem nebaidītos veikt klasē eksperimentus, jo bieži vien ir atrunas, ka viss ir ļoti dārgi, un to mēs nevaram izdarīt, bet patiesībā mēs visu varam arī klasē. Jo kā tu domā, kas šai burkā varētu būt? Ūdens. Jā, ūdens un trauku mazgājamais līdzeklis. Un viss. Un tas ir mūsu tornādā. Un, protams, mans uzsvers ir vienmēr, lai visos eksperimentos bērni, viņi noskaidrotu, ko es mācos, ko es uzzinu, ko es atklāju, par ko es priecājos. Un šeit tad viņi var likt klāt, mani bērni pielika zvaigznītes. Viņiem bija arī plāns ieliminēt mazus cilvēciņus un paskatīties, kas notiks. Un tā kā mums arī šovasar plosījās vētras, tas ir ļoti labs jautājums. Šeit mēs varam runāt par vielām, un mēs varam runāt arī par laikapstākļiem, kā rodas vētra, kas notiek un kā izpaužās. Starp citu, skolotāji, kā jums, kā skolotājiem, iet ar STEM izglītības apgūšanu? Nu, man jāsaka godīgi, es esmu ārkārtīgi liela fane. Sākot no mazām klasēm, no dabas zinībām. Es iestaisos ārkārtīgi daudz projektos, un visas klases, kas pie manis mācās, mēs piedalāmies arī visos Latvijas iespējamos konkursos. Mēs arī gūstam vietas un balvas. Un es esmu kā iedvesmas avots, man liekas. Ja jūs jautājat manām skolotājiem Jelgavas 4. vidusskolā, es viņas iedvesmoju, un es rādu arī šobrīd, kas startēju šo konkursu. Es aicināju visas skolotājus pastīties, un visas bija pārsteigts patiesībā par to, cik vienkārši ir veikt eksperiments, jo mēs ļoti baidamies. Mēs tiešām baidamies, ka viss būs dārgi un sarežģīti. Tas nav, un tā kā es ļoti iedrošinu skolotājus darboties, meklēt un radīt, jo bērni tikai praktiski darbojoties iegūst daudz vairāk, viņiem rodas daudz lielāka interese un darboties un pētīt.